Šorīt valsts lielākajā daļā neliels mākoņu daudzums vietām, pavisam sīks smidzinošs lietus un gaisa temperatūra valsts austrumos šobrīd vietām noslīdējusi līdz -1, -3 grādiem siltāks Kurzemē un arī Kurzemes piekristē, kur pat laban gaisa temperatūras vārstās no 4 līdz 6 grādiem un valdošais lēns līdz mērens austrumu ziemeļa austrumu vējš. Dienas laikā piekristē vējš pastiprināsies brāzmās līdz 16 metriem sekundē, diena lielākoties būs apmākusies un brīžiem ir gaidāms pavisam sīks smidzinošs lietus un dienā gaisa temperatūra valsts austrumos būs robežās no 1 līdz 4 grādiem, valsts centrālajā daļā līdz 4-5 grādiem, Kurzemē līdz 6-7.